Oké, die waarschijnlijk wel. Ja. Ik zal even kijken of hier iedereen in de zaal is en dan ga ik over op het Engels. Ik word vertaald in het Engels en jij doet je presentatie ook in het Engels. En de mensen hebben jouw presentatie op schrift voor zich. Ja? Prima. Okay. Thanks again for joining us for the afternoon session. Paldies. Atrodaties šajā zālē uz pēcpusdienas sesiju. Okay. This session will be done in English and translated from English to Latvian by Evija. Prezentācija notiks angļu valodā, un es to tulkošu no angļu valodas uz latviešu valodu. The presentation is by my colleague Marion. She will introduce herself. Prezentāciju jums sniegs mana kolēģe Marion, viņa pati ar sevi iepazīstinās. And her presentation is in your information set, and it's called something like True to Life videokonferenču. Un viņas prezentācija atrodas jums mapītēs, un tātad nosaukums ir videokonferences, kas ir patiesa kā dzīve. Okay. Marion, the stage is yours. Lūdzu, Marion, vārds jums. Good afternoon, everybody. Well, everybody, I only see the three chairs in front of me, but I assume that's okay. Tātad labdien visiem, lai gan man jāsaka, ka patiesībā es redzu tikai šos cilvēkus, kas sēž man trijos krēslos priekšā, bet nu labi. Now I see more people, so that's nice. Jā, jau es vairāk cilvēkus redzu. So good afternoon, my name is Marion Stempels. Labdien, mans vārds ir Marion Stempels. I've been involved in the video conferencing project since for 2 years now. Videokonferences projektos es esmu iesaistīta jau 2 gadus. We have implemented video conferencing in the Netherlands in about 12 courtrooms and other locations, but I will tell you more about that in my presentation. Nīderlandē videokonferenču sistēma mums ir uzstādīta apmēram 12 tiesu zālēs un vēl citās vietās, bet par to es pastāstīšu sīkāk savā prezentācijā. Okay, I will start my presentation. Go to the first slide. You all have this on paper, I heard. Es dzirdēju, ka mana prezentācija jums visiem ir pieejama papīra formātā, bet man viņa ir uz ekrāna, tad es sākšu ar pirmo attēlu. So first of all, I would like to ask who is, are you all judges or administrative staff, or how many judges are in the room? Vispirms es gribētu uzzināt, vai jūs visi esat tiesneši, vai ir kāds no administrācijas, tad lūdzu, teiksim, tiesneši visi, kas ir, paceliet rokas. So the majority is judges. Okay, thank you. Paldies. Okay, we are currently using video conferencing mainly for cases concerning illegal immigrants. Videokonferenču sistēmu mēs pārsvarā izmantojam lietās, kas ir saistītas ar nelegālajiem imigrantiem. Besides that, for the rogatory committees. Attiecībā uz prasītāju komitejām. And now we are starting to implement video conferencing in criminal cases concerning extending remands. Un tagad mēs sākam arī ieviest videokonferences attiecībā uz kriminālu lietām, kur ir jautājums par to, vai jāpagarina apcietinājums. So this means we have a lot of contacts within the court, within the organization of the courtrooms, but also the organization of the detention centers and the prisons. Un tas nozīmē, ka mums ir ļoti daudz kontaktu ne tikai ar tiesām, tiesu zālē strādājošajiem, bet arī ar organizācijām, kas ir saistītas ar aizturēšanas vietām un ar cietumiem.
We have produced a manual, which you can see on the slides, and this manual is for all target groups, everybody that has to work with video conferencing. Šeit attēlā jūs redzat, kāda izskatās vāks rokas grāmatai, ko mēs esam sagatavojuši, un šī rokas grāmata ir domāta ikvienam, kam sanāk saskarties ar videokonferenču sistēmām. So this user implementation guide again is describing first of all the techniques and facilities, but more important for you also the organization and all procedures, and at the end also the training and communication. Un šajā rokas grāmatā ir aprakstīts ne tikai kāda ir sistēma, kādas ir tehnoloģijas, bet arī kāda ir organizācija, kāda notiek procesa. Un pašās beigās mēs arī tur pieskaramies tādiem jautājumiem kā saziņa, kā apmācības. And after 2 years, we still see that this manual is very useful also for new judges or new people that are going to work with video conferencing. Un pat pēc 2 gadiem mēs vēl aizvien redzam, ka šī rokas grāmata ir ļoti noderīga gan jaunajiem tiesnešiem, gan jauniem ierēdņiem, kas sāk strādāt un izmantot videokonferences. So I think, Peter, well, part of this has been translated, right, Peter? Jautājums tiek uzdots Pīter kungam, vai daļa no šīs prezentācijas ir iztūkota? You mean about from the manual? Yes, we made this a short version, or yeah, something like that. But that is not for the audience here, but for ACNIA justice members. Okay. They can use Good. it for their manual in Latvia. Jā, daži fragmenti no šīs rokas grāmatas ir iztulkoti, bet viņi, diemžēl, nav jums pieejami, bet viņi ir pieejami ACNIai un vēl dažām personām, bet būs pieejami arī vēlāk. Okay. So then now I will tell you about the lessons learned in the Netherlands. We are using video conferencing on a day-to-day basis, so we have learned something, I hope. Nu, un tad es gribētu ar jums padalīties pieredzē, ko mēs esam apguvuši, izmantojot videokonferenci, jo mēs videokonferenci izmantojam katru dienu savā ikdienas darbā, un es tiešām ceru, ka kaut ko jau mēs esam iemācījušies. So I will give you the recommendations now from mainly the judges here in the Netherlands. So hopefully you can use this. Un es ceru, ka jums noderēs tās rekomendācijas, ko es jums tagad izstāstīšu un parādīšu, un tās rekomendācijas galvenokārt ir nākušas no Nīderlandes tiesnešiem. Okay, so first of all, when using video conferencing, the hearing should in fact not be different from any other hearing. In fact, especially the fact you're talking to a screen. Faktiski ir jāsaka tā, ka izmantojot videokonferenci un videokonferences laikā veicot nopratināšanu, tai nekādā ziņā nebūtu jāatšķirās no parastas nopratināšanas, kas notiek parastā tiesas zālē, ar vienīgo izņēmumu, ka jūs runājat it kā ar ekrānu. But you will notice after a few seconds or minutes, you will not notice anymore that you are talking to a screen, but the hearing is a true to life, or the conversation is a true to life situation. Bet pēc pāris sekundēm, pēc pāris minūtēm jūs jau aizmirsīsiet, ka jūs runājat ar ekrānu, un jums būs tā sajūta, ka jūs tiešām stāvat seju pret seju ar nopratināmo personu. And then the first tip or recommendation is that it's always good to look every few seconds or into the camera, so not really to the screen, but also in the camera, because then you have real eye contact. Un viens no tādiem pirmajiem ieteikumiem būtu, ka pirms jūs uzsākat šo videokonferences nopratināšanu, jums vajadzētu pāris sekundes paskatīties kamerā, nevis tieši uz ekrānu, bet kamerā, lai izveidotos acu kontakts.
And of course, when the session starts, we always ask if the audience can, of course, hear and see me clear. Un, protams, parasti tad, kad mēs uzsākam sesiju, tad mēs vienmēr uzdodam galveno jautājumu, vai auditorija var mani skaidri redzēt un dzirdēt. So don't start before you receive confirmation for that. Un pirms jūs neesat saņēmuši apstiprinājumu tam, tad nesāciet neko darīt. A good example we had a few minutes before when we had this when we started this session. The microphone here was off, so you couldn't hear me, but I could hear you. So when you start a session, then please make sure that the sound and of course video is correct. Un ļoti labs piemērs tam bija tieši tas, kā mēs uzsākām šo sesiju, kad mans mikrofons bija izslēgts, un tātad jūs mani nevarējāt dzirdēt, es jūs varēju, tātad pirms jūs kaut ko sākat darīt, pārliecināties, ka ir skaņa, ka ir attēls. And then after that, always point out the people that are in the audience. You have done a case this morning, and hopefully you have practiced also the things I mentioned now, or maybe you recognize the things I mentioned now. Un tad vienmēr arī vajag norādīt uz to personu, tiksim, ar kuru jūs iepazīstinat otras puses dalībniekus. Un jūs šodien no rīta jau trenējāties, es domāju, ka varbūt jūs to darījāt, ja arī jūs tagad atpazīstat, teiksim, to, ko es jums stāstu. So please introduce the persons by pointing the right direction and ask the person, the judge or whoever is in the audience to raise their hands. Tātad lūdzu, ja jūs iepazīstināt ar konkrēto personu, norādiet ar roku, tātad ar kuru personu, un tad vai tas ir tiesnesis vai jebkura cita persona auditorijā, lūdziet šo personu pacelt roku. And then when there is an interpreter in advance, please ask if the translation is simultaneously or afterwards. Ja sēdē piedalās arī tulks, tad jums ir noteikti jānoprast tulkam, vai tā būs sinhronā tulkošana vai secīgā. And then, according to the interpreter, please also ask if the sound is good. Arī tulkam jums ir jāprasa, lai tulks pārliecinās, vai skaņa vai dzirdamība ir laba. And as I do now, but you are more familiar to that, always give enough time to translate. Un jūs redzat, ka arī es dodu laiku tulkam tulkot, bet es domāju, gan jau, ka jūs esat tādā lietā pieredzējuši, vienmēr ir jādod laiks tulkam iztulkot sacīto. Also, referring to the clerk or the register, I'm not sure how that is in your situation, but in our situation, normally the clerk sits right besides the judge, but now there's more distance in between. Is that in your case the same? Un tad ir jāskatās, kā notiek ar tiesu ierēdni vai reģistrātoru. Es nezinu, kā tas ir jūsu sistēmā pie mums. Tātad šajā gadījumā tas būtu tieši sekretārs sēž pa labi no tiesneša. Vai tā ir arī pie jums? Mums te ir tieši tāpatās, vienīgi mazliet tā attālums ir lielāks. Yes, it's on the right side. Yes, but in our case there's a space in between. So normally the clerk sits next to me, but now there's one chair in between. So there's no direct contact anymore. Jā, bet šajā gadījumā pie mums sanāk tā, ka vienmēr man it kā šis tiesa ierēdnis sēž blakām, bet mums ir viens krēsls starpā, un sanāk mums vairs tāda tiešā kontakta nav. The distance depends on the size of the courtroom, because we have different courtrooms. Some is smaller, some is bigger. Okay. Yeah. In the Netherlands, there's fixed
a fixed setting, and so all courtrooms are the same. Nīderlandē visas tiesas sēžu zāles ir pilnīgi vienādas un ir tā noteikts precīzi, kur kas sēž. Then we had some remarks about the document camera, but are you using a document camera in Latvia? Tad jautājums, vai Latvijā izmanto dokumentu kameru, atbildi ir jā. Jūs varat redzēt. Yes, and you can see it. Okay. I can see the document, but it's the other way around. Jā, es redzu to dokumentu, bet tas ir kājām gaisā. Yeah, okay. Yes, when we had some difficulties with the document camera here, but it's always, also here it's good to ask confirmation if you can see it and read it. Mums sākumā bija nedaudz problēmas strādājot ar dokumentu kameru, bet galvenais ir tas, ka jums vienmēr ir jāpaprasa tātad otrai pusē apstiprinājums, vai dokuments ir labi saredzams. And when the document camera is used on the other side, the judge may ask if it can be translated. Un, ja arī otra pusi izmanto dokumentu kameru, tad, teiksim, tiesnesis var palūgt šo dokumentu iztulkot. Okay. I think I've did the most important ones. At the end of a session, of course, it's important to inform that the connection will be disconnected to all parties involved. Man liekas, ka es to galveno esmu tagad jau minējusi un pateikusi, tikai gribu vēl atgādināt, ka ir ļoti svarīgi, ka tad, kad sesija beidzās, tad abas puses un visi iesaistītās personas ir jāinformē par to, ka savienojums tiks atslēgts. And I'm telling it because in the beginning the clerk disconnected the connection, which is not very polite, of course, to the other parties involved. Un es to pieminēju tādēļ, ka sākumā gadījās, ka tiesa ierēdņi vienkārši atslēdza, nepabrīdinot tā teikt otru pusi, un tas gan nav pieklājīgi. Do you have questions so far about the usage of video conferencing? Vai jums ir kādi jautājumi par videokonferenču izmantošanu? We have time for 5 minutes questions. If there is a question, you can ask Marian about how she trains judges in the Netherlands to do video conferencing. Mums ir kāds 5 minūtes laika jautājumiem. Varbūt jūs varētu Mirjonai pajautāt, lai viņa jums pastāsta, kā viņa apmāca tiesnešus izmantot videokonferences. Yeah, one question. Jā. Es gribēju kolēģei pajautāt Nīderlandes tiesu praksi tādos gadījumos, kā notiek, ja tiek pratināts videokonferences režīmā apsūdzētais, kurš pie tam grib izvairīties no atbildes vai tīši panākt tiesas sēdes atlikšanu un paziņo, ka viņš neredz, nedzird, ko tiesas zālē runā, neredz dokumentus un tam līdzīgi. Manuprāt, mēs šeit Latvijā tādos gadījumos jautājam klātesošām personām, arī sekretāram, citiem, lai viņi apstiprinātu video signāla un audio signāla pieejamību un tam līdzīgi. Vai tāda problēma ir radusies Nīderlandes tiesnešiem, vai varbūt jums apsūdzēti ir pieklājīgāki un necenšas tādā veidā izvairīties no atbildības? Un kā jūs domājat, kas to varētu apstiprināt, ka tiešām video signāls ir un audio signāls ir pietiekoši labs? Šeit prezentācijā un rīta puses spēlē
Es atvainojos. Ja tas tālāk būs tik gari, es varētu pabeigt, tad es varētu. Jā. Šajās te mūsu spēlēs tiesnesis apstiprināja tiešām, ka redz un dzird mūs labi. Bet vai tas ir pietiekoši vienmēr, katrā gadījumā? Paldies! So hello, I would like to ask to our Netherlands colleagues, especially to you, such a question. In the Netherlands, the court practice in the cases when the accused person, which is being interrogated by video conference, is intentionally trying to delay the court case or to avoid the answer, and is stating that he or she is not hearing well, or the sound is bad, or the vision is bad, and so what to do in those cases? Usually we here in Latvia ask the court secretary or some other persons who are present in the courtroom to confirm that the audio and video, image and sound, etc. is good. Here in the morning session, our judge and your judge confirmed that the image was good, that the sound was good, and so on. Have you had such cases, and what do you do then? Or maybe your accused persons are more polite and they are not trying to behave in such a way. And who should really confirm the quality of the video conference? And is it always enough to have only judge confirmation? It's easier when hearing, when talking, when I also see you, but as I clearly understand, you're asking about what we do if the quality is not acceptable. Is that right? Is that one of the main questions? Marion, may I, in English? Yeah. The question is, if the judge asks, can you hear and see me well? And the accused person says, no, I cannot see and hear you. He is delaying. What is the judge to do? Tātad Mariona sākumā teica, ka viņai būtu vieglāk jums atbildēt, ja viņu jūs redzētu, un tad viņa vēlreiz pārprasīja, kāds ir pareizais jautājums, un Pīter kungs izstāstīja. That's a good question. Ļoti labs jautājums. But in most cases there are more people in the room. So first I would see if everybody is the same has the same opinion. But before we start the sessions, we test every morning. We test the connection and all the functions in the system. So if we say the quality is good enough, then it should be good enough. And after all, it's the judge who decides to continue or not. Parasti zālē atrodas vairākas personas, un tad mēs saņemam šo apstiprinājumu no visām personām. Bet arī vienmēr, pirms mēs uzsākam videokonferenci, mēs pārbaudām visas sistēmas, vai tās funkcionē, var strādā, un pārliecinamies, vai kvalitāte ir laba. Bet jebkurā gadījumā tas ir tiesneša rīcības brīvība izvēlēties, turpināt vai neturpināt tiesas sēdi. Thank you. Any real last question? Any real last question, because Ljubljana is waiting in 1 or 2 minutes? Varbūt ir vēl kāds patiešām pēdējais jautājums, jo mums gaida jau nākamais vienojums ar Sloveniju. If not, then Marion, would you like to make 1 or 2 remarks before we close down the connection with you? Ja ne, tad varbūt Mariona gribētu kaut ko vēl pateikt. Yes, maybe one last remark is that it's when you start with all the courtrooms, it's important that every judge should have done a trial case before really starting, because that gives the confidence and all that gives the best confidence, because it's after a few seconds you forget the cameras and the techniques. So I recommend for all judges to do a trial case, just 5 minutes, that's enough.
Nu, tad, kad tā pēdējo es gribētu teikt to, ka ir ļoti svarīgi, lai ik viens tiesnesis, kuram, teiksim, būs jāveic videokonference, vienreiz vismaz izmēģinātu, lai ir tāds izmēģinājuma gadījums kaut vai 5 minūtes, jo tas sniedz daudz lielāku pārliecību, jo tiešām pēc pāris sekundēm jūs jau aizmirsīsiet, ka jūs sarunājaties ar ekrānu, bet tādu izmēģinājumu tomēr pirms tam noteikti vajadzētu katram iziet. Es domāju, ir viens jautājums. Kādā veidā tiek nodrošināta, piemēram, aizstāvju un apcietinātās personas komunikācija savstarpējā? Netraucēt. Ja, pieņemsim, aizstāvis atrodas tiesas zālē. One more question. How do you provide undisturbed communication between the lawyer, the defense lawyer, and the accused person, if the lawyer is in the courtroom? When the lawyer is in the courtroom? Ja aizstāvis atrodas tiesas zālē. Yes. Sorry, I didn't understand the question. You mean the communication between the lawyer and his client? Yes. Yes, there is. If the client is in for communication between the lawyer and client, that's either outside the courtroom, where there's a telephone connection if the lawyer is not with the customer. Or they can do that just before the session starts, or if really necessary during the session. By telephone, you mean? So there's a small room outside the courtroom. But if the accused person is in prison? Yes, yeah? also okay. in prison there is a facility for the prisoner to go to that a different room where a telephone contact is possible with his lawyer or her lawyer. Tātad pie mums gan tiesu namā, gan cietumā ir atsevišķa telpa, kurā tad var atrasties apsūdzētā persona, tātad cietumā, un advokāts, un tātad viņi var vienkārši pa telefonu sazināties, darīt to pirms tiesas sēdes, pēc tiesas sēdes, ja nepieciešams arī tiesas sēdes laikā. Marian, I'm sorry Yeah? to have to disconnect. We have only 25 minutes with you. Thank you very much for your contribution. And people know to find me and you if they have more questions. We now go to Ljubljana. Okay, thank you. Bye-bye, Marian. Thank you. Bye-bye. Okay. That was a presentation from my colleague in the Netherlands who trains judges before they do real video conferencing cases. Tā bija prezentācija no manas kolēģis no Līderlandes, kura apmāca tiesnešus pirms viņi uzsāk patiešām videokonferences. And maybe one addition, if we connect a court to a prison and the prisoner says, I cannot hear and see you, there's always a guard in the room that says, Tātad vēl viena piebilde, ja mums apsūdzētā persona atrodas cietumā un veic tātad iepriekš rādītās darbības un paziņo, ka neko neredz un nedzird, tad vienmēr telpā atrodas arī sargs, kurš savukārt pasaka, ka viss ir kārtībā. And there is the lawyer and an interpreter that also. Tāpat tur atrodas arī advokāts, tulks, kuri arī māja ar galvu un apstiprina, ka viss ir kārtībā. I think we are now having connection with Ljubljana. Yes, hello. Hello, Sabina. I will talk in English, you will talk in English, and translation will be done by Evia on my left side who interprets. Tātad, labdien, Sabīne, gan tu, gan es, mēs runāsim angliski, un tulks ņems un iztulkos latviski. Okay. Sabina, I
give you the opportunity to introduce yourself and start your presentation. Nu, un tagad vārds tiek dots Sabīnai, lai viņa iepazīstina ar sevi un sāk savu prezentāciju. Thank you very much, Peter. I would like to say hello to all of you in the courtroom. Liels paldies, Pīter. Es gribētu jums visiem teikt labdien, visiem, kas atrodas šeit tiesas zālē. My name is Sabina Kraneček and I work for the Ministry of Justice and Public Administration of the Republic of Slovenia. And I was the project manager of the video conferencing equipment, so to say. Tātad mans vārds ir Sabīna Klanečeka, es strādāju Tieslietu un valsts pārvaldes ministrijā, un tātad es esmu bijis videokonferenču projektu vadītāja. So if I may just proceed, I would like to introduce you our way of interviewing children with the use of video conferencing equipment. Un turpinājumā es gribētu jums izstāstīt par to, kā mēs nopratinām bērnus, izmantojot videokonferenču aprīkojumu. In the court proceedings, we can get into connection with children in pre-trial proceedings, in criminal proceedings, in family matters, for example, and also we have some cases where the contact with children has to be under supervision. Tātad, ja mums lietā ir iesaistīti bērni, tad mums var sanākt ar bērniem kontaktēties pirms tiesas izmeklēšanas laikā, krimināla procesa laikā, ģimenes lietu izskatīšanas laikā, un tāpat var arī būt tādi gadījumi, kad kontakts ar bērnu notiek kādas personas klātbūtnē. So we saw some good practices in foreign experiences. For example, in Ireland, Germany, Scotland, where they have a child-friendly room at the court, and they bring the child to that room so that the child doesn't have to be in a courtroom with the judges and other parties of the proceeding. Mēs esam guvuši labu pieredzi, ārvalstu pieredzi no dažādām valstīm, piemēram, no Īrijas, Vācijas un Skotijas, un tur viņiem ir tā, ka viņiem tiesu namā ir speciāls istaba, kas ir ļoti mājīgi iekārtot, un tad kontakts ar bērnu notiek šajā istabā, tā vietā, lai bērnu ievestu tiesu zālē, kur bērnam būtu jākontaktējās ar tiesnešiem, ar prokuroriem, advokātiem un tā tālāk. For example, in Germany, they were recording the interview with the child, and there was no possibility to pass some upcoming questions, some new questions, when you were looking at the recording, so that you couldn't directly communicate with the children or with the expert who is making the interview. Piemēram, Vācijā bija tāda situācija, kā parasti viņi ņēma un šīs intervijas ar bērniem ierakstīja. Bet tas savukārt rada problēmas, jo tad, ja jums rodās kaut kāda papildus jautājumi, jūs tam bērnam nevarat tos uzdot vai uzdot tam ekspertam, kurš to bērnu nopratina. So we were thinking further to use video conferencing equipment in child-friendly rooms. But these child-friendly rooms in Slovenia aren't at the courts. I'm sorry, they are in the courts. Yeah. They are. No, they are not. They are not. Okay, thank you. Yeah. Un tad mēs domājam, ka mums ir jāsāk izmantot savā valstī arī video konferenču sistēmas, bet tās mums ir jāizmanto bērnam draudzīgā istabā. Pie mums šīs bērniem draudzīgās istabas neatrodās tiesu namā. We have so-called social care centers. These are centers where people with social needs, with low social standards can go to seek for help. Mums ir tā sauktie sociālās aprūpes centri, un šajos sociālās aprūpes centros var vērsties cilvēki ar īpašām vajadzībām, teiksim, nabadzīgi cilvēki vai slimi pēc palīdzības.
So we made a deal and we equipped 11 rooms in 11 social care centers for these interviews with children. If I may just proceed. Okay, in these rooms, well, please translate. Mēs tātad noslēdzām darījumus ar šiem sociālajiem centriem, un tad 11 sociālajos centros mēs esam iekārtojuši 11 bērniem draudzīgas istabas, lai tur veiktu videokonferenču nopratināšanas. Well, so we connected with one non-governmental organization who provided the furniture for these rooms. The furniture is adjusted to children, and that NGO provided also for toys and other equipment in the room. And Ministry of Justice provided video conferencing equipment. Mēs sazinājāmies ar vienu nevalstisko organizāciju, kas mums nodrošināja mēbeles šīm istabām. Tās mēbeles ir īpaši izstrādātas, gan rotaļlietas un visādus citādus piedarumus, kas ir bērniem nepieciešami. Savukārt Tieslietu ministrija tad nodrošināja šo videokonferences aprīkojumu. So the video conferencing equipment that was in that child-friendly room was, there were 2 cameras and 1 microphone. And any other location with video conferencing equipment could connect to that room. For example, a courtroom which is equipped. Un šajā bērniem draudzīgajā istabā tad tas videokonferenču aprīkojums, kas bija 2 kameras un 1 mikrofons. Un ar šo istabu iespējams bija veikt savienojumi vienai citai telpai, kurā ir šāds videokonferenču aprīkojums. Un, pieņemsim, tiesas zāli var savienoties ar šo istabu. So in that child-friendly room, you don't have any loudspeakers, any screen, nothing, just the microphone and the cameras. Tātad šajā bērniem draudzīgajā istabā nav ne ekrāna, nav nekādu skaļruņu, ir tikai kameras un mikrofons. And we added some handheld communication device like iPod or iPhone or similar, so that the parties in the courtroom, for example the judge or the prosecutor, could send additional questions while following the interview with the child in real time, you know. Tāpat mums arī ir papildus, teiksim, mobīlie aprīkojumi, mums ir vai no iPods vai iPhones, lai pa to laiku, kamēr notiek šī nopratināšana, tiesnesis vai tiesas sekretārs, jebkurš no tiesas zāles var uzdot papildus jautājumus. Well, our objective was to make just one conversation with the child. So to ask as many questions as you can, as you come up with, and to record everything. And then in the following proceeding to use that recording. Un mūsu galvenais mērķis bija panākt to, ka mēs bērnu nopratinām tikai vienu reizi, un mēs uzdodam visus jautājumus, kas ienāk galvā, pēc iespējas vairāk jautājumus uzdodam, pēc tam to visu, protams, mēs ieprotokolējam un ierakstam, un tad jau nākamais solis ir izmantot šo ierakstu vai protokolu. Well, the main objective was to avoid the secondary victimization of the child. That was the best thing we are trying to do. Tātad tas mūsu galvenais mērķis, vai tas, ko mēs tiešām cenšamies panākt, ir tas, lai mēs attiecībā pret bērnu neveiktu otrreizēju viktimizāciju. After every video conference with child-friendly room, we are calling the judges to ask them how the experience was, and we try to make better conditions, to establish better contact, or to give them better circumstances to use this practice. Pēc ik vienas videokonferences, kas mums ir, mēs zvanam tiesnešiem un prasām, kā tad bija, kas būtu jāuzlabo, un mēs tiešām cenšamies nodrošināt vislabākos apstākļus un vislabāko situāciju. So because this was
like a pilot project in Slovenia, we had to write some recommendations for the users, for the judges, prosecutors. Tā kā šis Slovenijā bija tāds kā pilotprojekts, tad mums šīs prakses lietotājiem, gan prokuroriem, gan tiesnešiem bija jāuzraksta rekomendācijas. So we organized and made a working group, in which were prosecutors, judges, criminologists, clinical psychologists. There was also human rights ombudsman, a lot of experts, and we wrote those recommendations. Tad mēs izveidojām darba grupu, kurā bija tiesneši, prokurori, kriminālisti, tieslietu, medicīnas eksperti, psihologi un vēl dažādi citādi eksperti, arī tiesības sargs, un tātad šajā darba grupā mēs izstrādājām šīs rekomendācijas. So every user now can find these recommendations on the internet, on our web page, so they can see what is the protocol, who to connect, who to call, what to take care of, and all other practical information. Tad visi šīs prakses lietotāji var šīs rekomendācijas atrast mūsu mājaslapā, un tur var redzēt visu, kāds ir protokols, ar ko jāsazinās, kā jādara, kā jālieto aprīkojums. And this year in March or April, well, between March and April, we are planning to do some training for the experts, because we noticed that the experts are afraid of asking the questions because they don't feel enough confident. So we have to give them confidence and they will start using the system more. Un šā gada martā, aprīlī vai laikā no marta vai aprīļa mums būs apmācības seminārs ekspertiem tieši, jo mēs esam pamanījuši, ka eksperti nejūtās droši, nejūtās pārliecināti, lai uzdotu jautājumus. Un līdz ar to mēs viņiem mēģināsim sniegt šo pārliecību, lai viņi tiešām būtu droši un zinātu, kā pareizi šo sistēmu izmantot. So I don't know if Agnia got my presentation. There were also 2 pictures of the rooms. Es nezinu, vai Agnijai ir prezentācija. Ir tātad prezentācija arī jūs varat redzēt, kā izskatās šīs istabas. Yes, we do see those pictures. Yeah, okay. These are the child-friendly rooms in social care centers. You see, it's simple and it's child-friendly. It's nothing like courtroom. Tātad jūs redzat, kādas izskatās šīs bērniem draudzīgās istabas sociālajos aprūpas centros. Tās ir ļoti vienkāršas, bet tās ir tiešām draudzīgas bērniem un absolūti nelīdzinās tiesas zālē. So I think my 15 minutes are gone, so if you have perhaps any questions? Man šķiet, man atvēlētās 15 minūtes ir pagājušas, tad, ja nu jums ir kādi jautājumi. Sakiet, lūdzu, vai Rīgas tiesas sēdē bērni netiek pratināti? Tā pirmā reize, kas notiek tikai tiesas sēdē? So the question is, before the court proceedings, don't you interrogate the children only in the court proceedings? Well, in the pre-trial proceeding, as you mentioned, there are also criminalists who are doing interviews with children. When we didn't have... translate, sorry. Tika jau pieminēts, ka pirmstiesas izmeklēšanas laikā ir speciāli kriminālisti, kas it kā izjautā bērnus. And they can also use this equipment. Un arī tajā gadījumā viņi var izmantot videokonferences. And until we didn't have this equipment, they were also recording their interrogations with children. Pirms mēs sākām lietot videokonferenču sistēmu, tad šīs nopratināšanas tika ierakstītas. Yeah, I don't know how it's in Latvia, but in Slovenia the pre-trial proceeding or the interrogation is made by police.
Es nezinu, kāds ir Latvijā, bet nopratināšanu, ko veids pirmstiesas izmeklēšanas laikā vai pirmstiesas procesa, tad to veids policija. And led by prosecutor. Un lietu virza prokurors. The same with us. Okay. Is that enough? Did Mr. get his answer? Vai jūs esat apmierināts ar atbildi? Jā, paldies. Yes, thank you. Okay. Any more questions for Sabina? Vai ir vēl kādi jautājumi? Maybe Sabina, you have a question for the Latvian audience here. There are so many judges, more than 20, and at least 10 other persons. Yeah, I would have a question, please. I want to know how the children are, how they are being, I don't know, questioned or interviewed during a proceeding, a criminal proceeding. In the court or in the judge's office or perhaps. Tātad pirms tam Pīters Sabīnai teica, ka viņai ir lieliski iespēja uzdot jums jautājumu, jo te ir tik ļoti daudz tiesnešu, vismaz 20 un vēl 10 citu organizāciju pārstāv. Un līdz ar to viņa jautā, kā. Es ļoti gribētu zināt, kā Latvijā notiek bērnu iztaujāšana vai nopratināšana, kā jūs to saucat, un kur tas notiek tieši attiecībā uz krimināllietām. Vai tas notiek tiesas zālē, vai tas notiek tiesneša kabinetā, vai kur? Anybody to answer this question? Nu, kurš uzdrošināsies atbildēt? You have a volunteer. Nu, mums ir brīvprātīgais. Es aptuveni pāris vārdos pateikšu, ja mums bērni, mums tiesu ēkas nav aprīkotas ar telpām, speciāli pratināt bērnus. Pamatā bērni arī tiek nopratināti pirmstiesas izmeklēšanas laikā, arī piedaloties psihologam. Ja bērni ir cietušies, īpaši tas saistīts ar vardarbību, ar seksuālu uzmākšanos bērniem, tad parasti ir tā, ka psihologs ir devis atzinumu vai vispār, jo par cik ar šo bērnu strādā rehabilitācijas iestādēs jau, tad psihologa atzinums ir lietā, kad vispār nav ieteicams šo bērnu tālāk tiesas sēdē pratināt, un šā slēdziena pamatu mēs arī praktiski bērnus uz tiesas sēdi neaicinām, bet izmantojam pirmstiesas izmeklēšanās laikā sniegtās liecības. So, in a couple... Bet, ja ir liecinieki, jā, tad pratinam tiesas sēžu zālē, ja nav cietuši bērni bijuši, ja tur nav nekāda psiholoģiskas traumas. So, just in brief words, we do not have any special rooms in our court buildings and in none of the other buildings. We usually make the interrogation during the pre-trial investigation. And actually there are usually psychologists present or psychotherapists present. If we talk about the victims and victims of violence or sexual abuse, then those specialists give their opinion, and the opinion is in the case because there are rehabilitation organizations working with those children. And then when the judge see in the case the opinion from the psychiatrist, for example, stating that it is not recommended to interrogate the child in the court at all, then no interrogation is done. And then we are using the information which is gathered during pre-trial investigation. But if they are not victims, if they are witnesses, they might be interrogated in the courtroom. Okay, thank you. Just because of those experts' opinions, specialists' opinions, which were written, it happened in Slovenia that
a lawyer wanted a second opinion, and then another opinion. So we got to 4 or 5 opinions, and that meant that they had to make 4 or 5 interviews with the child who was already a victim. So we wanted to minimize the numbers of those interrogations, those interviews with children with use of videoconference. Jūs pieminējāt, ka ir šis speciālista atzinums vai eksperta atzinums, tad mums Slovenijā sanāca tāda situācija, ka bija šis eksperta atzinums, bet tiesnesis nosprieda, ka vajag vēl vienu speciālista atzinumu, un tad vēl vienu, un beigās sanāca tā, ka šo bērnu vajadzēja nopratināt, teiksim, reizes 4-5, un tas bērns jau bija cietušais, un līdz ar to mēs centāmies no tā izvairīties, un tādēļ mēs esam ieviesuši šo videokonferenču sistēmu. So now we try to give them the record, the recording of the first interview with the child, and if the lawyer wants another opinion, we try to give the lawyer this recording and see what was asked and give your opinion on that recording. Un tāpēc tagad mēs ierakstam tātad šo nopratināšanas gaitu procesu un tad dodam tiesnešiem un pārējiem ekspertiem šo ierakstu. Un ja viņi saka, ka vajag kādu citu viedokli, tad mēs sakam, redz, kur ir ieraksts, skatieties, kas ir jautāts, kas ir atbildēts, un to arī izmantojiet. That's mostly because the lawyer never said that the child wasn't asked this or this or this. But they always said that the expert wasn't expert enough, that he wasn't good, so he wanted another expert. That's why we want to give them the recording. Un, tad, teiksim, tā iepriekšā situācija, ko es pieminēju, tas nebija tādēļ, ka, piemēram, tiesnesis vai advokāts būtu teicis, ka bērns neatbildēja uz to un neatbildēja uz to, vai viņam neuzdeva tādu vai šitādu jautājumu, bet viņi vienmēr teica, ka eksperts nav bijis pietiekami kompetents, lai pareizi veiktu nopratināšanu, tādēļ mums vajag citu viedokli, citu atzinumu, un tāpēc mēs tagad izmantojam šos ierakstus. Thank you. Any further question from Latvia to Sabina and Juliana? Vai vēl kāds no Latvijas grib uzdot Sabinai jautājumu? If not, then I have a question for Sabina. Ja ne, tad es pats uzdošu jautājumu. When Ingrid was talking Latvian, you were nodding as if you were understanding Latvian. Is that one of your many hidden talents? Tātad jautājums. Yes, a little bit. I understood psychologist, that's similar, and I was thinking about, I'm a multilingual person, so to say, but Finnish is not one of my best. Tad jautājums Sabīnai bija tāds, kad Ingrīda runāja, tu visu laiku ratīji ar galvu, vai tiešām tu saproti latviešu valodu, vai tas ir viens no taviem slēptajiem talantiem, un Sabīna atbild, jā, varētu teikt, ka tā ir, bet patiesībā, piemēram, es sapratu, ka tika pieminēts vārds psihologs, un īstenībā jāsaka, ka es esmu ļoti spēcīga valodās, tā kā tā nemaz nebija tik grūti, bet, somu valoda gan nav man spēcīgākā. You now avoid nodding. Yeah, psychologist. Jūs atkal kratījāt galvu. Okay. Sabina, thank you very much. As always, you're doing very good on the screen. Liels paldies, Sabīna, kā vienmēr. Yeah. But you're on a big screen. But you're doing yeah, very I see. good. Yeah, okay. Jūs ļoti labi izskatāties lielā ekrānā un jums labi sanāk. Actually, you're doing that good that I cannot wait to see you face to face in Brussels. Un patiesībā sanāk tik labi, ka es nevaru sagaidīt vienu, kad mēs atkal tiksimies acs pret acs Briselē. Sabina knows me as making the bad jokes. Un savukārt Pīters Sabīnai ir pazīstams kā tāds, kuram nekad neizdodas labi pajokot. Okay. Thank you very much again and have a nice afternoon in Slovenia. Thank you all and I wish you good luck with video conferencing. Liels paldies jums visiem un veiksmi ar video konferencēm. Okay, bye-bye. Bye-bye. You disconnect now.
Okay, that was my friend Sabina from Slovenia. This is a very typical application of video conferencing, child-friendly gestures. Tātad tā bija mana kolēģe Sabīna no Slovēnijas ar tādu ļoti tipisku pieredzi par to, kā izmantot videokonferences un kā tātad spriest taisnu tiesu bērniem draudzīgā vidē. Okay. I will now continue with some of the best practices all over the world on video conferencing for, say, 10-15 minutes, and then we have a final discussion and close down at 3 o'clock. Nu, tad tagad tādas 10-15 minūtes es parunāšu par labāko praksi no visas pasaules, un pēc tam mums būs noslēguma diskusijas, un precīzi 3 mēs tad arī beigsim. All right. There we are. All right. 1/2 hour of your attention, please. Nu, tad vēl lūdzu pusstundiņu jūsu uzmanības. It was a very exhaustive day, I know, but still 1/2 hour. Es zinu, diena ir bijusi ļoti nogurdinoša, bet nu lūdzu vēl pusstundiņu. I will finish my presentation that I started this morning. Es gribētu pabeigt to prezentāciju, ko es iesāku šodien no rīta. You have another presentation that's about benefits of victims, etc. No problem, you have that presentation, but this is the presentation that I'm going to give now, and firstly you will see that everybody gets the right presentation. Okay, thank you. Jums mapītēs ir cita prezentācija nekā, ko es tagad turpināšu, bet ar to jau nav nekādas problēmas, tā arī tai prezentācijai nav nevainas, bet tagad es turpināšu savējo, un Kristicam nodrošinās to, ka jums visiem ir šīs prezentācijas pareizās. All right, let's go also. This was the Dutch situation, court and prison. Let's go to the next sheet. Tātad iepriekšējais attēls bija par Nīderlandi, kur bija tiesas zāle un cietuma telpa. This was the Dutch court with the Czech court. Šeit ir tātad atkal Holandas tiesas zāle un Čehu Republikas tiesas zāle. Nu, izskatās mazliet līdzīgi. Next sheet, please. Actually, I start over again my presentation with your point of view. Un jāsaka, tagad es it kā sākšu savu prezentāciju no sākuma, no jūsu skatu punkta. I am not a judge, I am not a prosecutor, I am not a lawyer, but I talk to judges, prosecutors and lawyers and ask what is essential in your job. Es neesmu ne tiesnesis, ne prokurors, ne jurists, bet es runāju gan ar tiesnešiem, gan ar prokuroriem, gan ar juristiem un prasu, kas ir svarīgi, kas ir būtiski jums jūsu darbā. Because I need to know, if I bring technology in your courtroom, I need to know what is important for you. Jo, ja es jums jūsu tiesas zālē uzstādu aprīkojumu, tad man ir svarīgi zināt, kas jums ir būtiski. This is what I learned from another colleague. It's how do you know somebody is not telling the truth? How do you know he's lying? Un šeit attēlā ir minēts tas, ko es uzzināju no viena sava kolēģa. Tātad, kā saprast, ka kāds cilvēks nesaka patiesību, ka kāds melo? Maybe if you're in a hearing and I am the criminal or the witness and I make up a story. Tad pieņemsim nopratināšanu, un es esmu vai nu noziedznieks, vai es arī esmu liecinieks, nu un tagad es izdomāju kaut kādu stāstu. I have to concentrate on making up this story because I am lying.
You don't know, but I know I am lying. Un man ir jākoncentrējās uz to, lai es varētu šo stāstu izdomāt, jo es zinu, ka es meloju. Jūs to vēl nezināt, bet es zinu, ka es meloju. And psychologists like Mr. Wiseman, a professor in England, un tad psihologi, kā piemēram Wiseman kungs, kurš ir profesors Anglijā, psiholoģijā. Yeah. He said they are not moving, they are moving less when they start lying, not always, but they stop moving all the time. They are concentrating on their lies. Tad viņš teica, ka personas, tad, kad sāk melot, tad mazāk kustās, jo persona koncentrējās uz saviem meliem un līdz ar to daudz mazāk kustās. Protams, nevienmēr tas būs 100% droši, bet tā ir viena no pazīmēm. Or instead of talking, they have sudden pauses because they have to think what they are going to say before they say it, because they're lying. Ja, piemēram, nevis cilvēks plūstoši stāsta to, ko viņš grib pateikt, bet šī runa ir ar pauzēm, jo tā kā cilvēks melo, viņam ir jāpadomā, pirms viņš kaut ko saka, ko tad viņš teiks. This is not my practice because my people never lie, but maybe in your courtroom some people do tell lies. Es nevarētu teikt, ka šī ir mana pieredze, jo mani cilvēki nekad nemelo, bet varbūt, ka jūs tieši zālēs cilvēki melo. So that is why judges, lawyers, prosecutors, other people tell me, for me it's important to see and hear not only the person, but also how people are reacting and reacting to each other. I want to see and hear everything. Not only hear the words, but also hear the hesitations. Un tieši tāpēc tiesneši, prokurori un juristi un advokāti man saka, ka mums ir svarīgi ne tikai dzirdēt un varbūt redzēt vienu cilvēku, bet visus cilvēkus, kas atrodas zālē, redzēt reakcijas, skatīties, kādas ir kustības, varbūt saklausīt kaut kādu minstināšanos. I want to see if somebody is nervous or sweating. Tad es gribu redzēt, varbūt kāds nervozē, varbūt kāds sāk svīst. Maybe not because he's lying, just because he's impressed and at the first time in a courtroom. Var jau būt, ka tas nav tādēļ, ka šis cilvēks melot, bet tādēļ, ka viņš pirmo reizi tiesas zālē un ir nobijies. This is exactly what you want to do also with videoconferencing. Un tas ir tieši tas, ko jūs vēlaties panākt no videokonferencēm. So technical people like me or like the people here in Latvia must take care of that and make video conferencing as good as possible for you to do that kind of job. Un tehniskiem cilvēkiem, tā kā man un Latvijas tehniķiem, tas ir jāpatur prātā un jādara tā, lai jūs vislabākā veidā varētu veikt savu darbu. Okay. Agnia, next one, please. We started off making a list of wishes, needs from judges, prosecutors, lawyers. And they all talk, I want to see all persons. And they talk about non-verbal communication. Un tātad mēs sastādījām sarakstu, kur bija vēlmes un vajadzības, ko bija pauduši tiesneši, prokurori un advokāti. Un viņi visi teica, ka viņi grib redzēt pilnīgi visas klātesošās personas tiesas zālē, tāpatās, ka viņi grib redzēt neverbālo saziņu. And as a judge, I do not want to hear you or question you. I always want to see what's happening over there. If somebody says, this is not true or something like that. I have eye contact with you, but in the same time I have eye angle contact with that gentleman over there. Un tātad es kā tiesnesis, es skatos uz cilvēku, es klausos, vēroju reakciju, bet arī pat laikā es skatos uz blakus esošo kungu, kurš varbūt noraidoši krāt ar galvu un saka, ne, tā nav taisnība. Līdz ar to man ir acu kontakts ar to cilvēku, kur es runāju, bet man ir tāds sānu acu kontakts arī ar blakus sēdošiem personām. Video conferencing is not perfect, but we must try to come as close as possible, maybe not for all cases, but for some cases, to face-to-face. Videokonference nav perfekta, bet mums ir jāmēģina vairākumā gadījumā. Gan jau, ka visos gadījumos tas nav iespējams, bet veikt šo videokonferenci tā, it kā tas notiktu dzīvajā. Okay. You will get a presentation and you will see what we think
what our judges thought was important for them in video conference. Jūs tātad šīs prezentācijas saņemsiet, un tad jūs varēsiet izlasīt, ko tad tiesneši ir uzskatījuši par svarīgu tieši strādājot ar videokonferencē. And yes, that was also how do lawyers consult their clients if they are not in the same room. Jau arī šis pieminētais jautājums, kā advokāts var sazināties ar savu klientu, ja viņi atrodas vienā telpā. Or how do we share documents that pop up, that come into the hearing during the hearing? Un, teiksim, ko mēs darām ar dokumentiem, kuri tiek iesniegti tiesai nopratināšanas laikā. Okay. Next sheet, please. It's always video conferencing. It's always about what you see in this room is what is not only determined by the screen, the size of the screen, or the distance to the screen, or the blindings that work, the sun coming in, but also mainly what is presented as an image by the other court. You notice that the court in Dordrecht had a fixed image, no camera movements. We had 3 images next to each other and a focus, an overview. That is the Dutch way. And every country has another way. Sorry. Un, kad mēs runājam par to, kāda tā videokonferences kvalitāte būs, tad, nav jau tik ļoti svarīgi skatīties uz to, vai telpai ir jābūt lielai, vai ekrāns ir tuvāk, vai tālāk, vai telpā ir daudz logu, vai nav. Bet ir jāskatās, ko jūs redzat savā ekrānā un ko jūs redzat pretējā ekrānā. Šodien mēs no rīta skatījāmies tātad šī Nīderlandes sistēma. Viņiem nav šīs kustīgās kameras un nevar redzēt visu zāli. Redzat, tātad tur bija 1 kvadrātiņš, 2 kvadrātiņš, 3 kvadrātiņš. Tāda Nīderlandē ir tā sistēma. So, what you see is what Netherlands produces, and what Netherlands see is what Latvia produces. Tātad jūs redzat to, ko jums rāda Nīderlanda, savukārt Nīderlanda rāda to, ko rāda Latvija. And if in Latvia somebody moves the camera, they will see it in the Netherlands, not you. Un ja Latvijā kāds kameru kustina, tad to redzēs Nīderlandes pusi, nevis jūs. Of course, your first priority here in Latvia, I guess, is to get it right between your courts and your prisons. Bet es domāju, ka Latvijā vissvarīgākais ir pareizi nodrošināt videokonferenci starp jūsu cietumiem un tiesu nāvi. But because cross-border video conferencing is increasing in the European Union, bet tā kā Eiropas Savienībā robežu videokonferenci tiek izmantot arvien vairāk un vairāk, the European Commission asked me to share the different ways of video conferencing between member states in Europe. Tad Eiropas komisija man palūdz vienkārši padalīties pieredzē par to, kā dalību valstis izmanto videokonferences. And also there is something extra which is called the data link, the data communication between, but that should never be your worry. Tad ir data communication link between 2 systems should never be your worry. Un tad vēl ir jāpiemina tāds fakts, kā datu pārraides starp 2 sistēmām. Par to gan jums nekad nebūtu jābažās. Okay. So, in the Netherlands, technical people that design video conferencing in courts and prisons do think about what screen, what image on the screen, where to put the screen, what size of the screen, blindings, lights, acoustics. Nīderlandē tehniskie cilvēki, kas uzstāda šīs videokonferences aprīkojumus, tad domā par to, kā to pareizi izdarīt, kurā vietā nolikt ekrānu, kādam ekrānam ir jāizskatās, kāds būs apgaismojums telpā, vai būs žalūzijas vai nebūs žalūzijas, tātad par apgaismojumu, par attēlu, par akustiku. Okay. Next sheet, please. What are the benefits of video conferencing? We do not do video conferencing because we have founded it or there are real benefits to get. Un kādi tad ir labumi videokonferenču izmantošanā, jo mēs jau neizmantojam videokonferences, tāpēc mums tas vienkārši patīk. Tur tiešām ir būtiski labumi. I'll run through a couple.
in the Netherlands, we have no traveling time between the court and the prison. Nu, tad es pāris minēšu Nīderlandē. Mums absolūti nav nekāds laiks jāpatērē ceļā starp cietumu un ar tiesas sēdu. Yeah. We use it a lot for what I said, the illegal immigrants. The average traveling distance is 100 kilometers up to the court and back to the court. We avoid that now. Un kā jau es minēju, tad mēs pārsvarā izmantojam videokonferences attiecībā uz nelegālajiem imigrantiem un tiešām vidēji, lai no cietuma nokļūtu līdz tiesas sēkai, pēc tam atpakaļ tur ir vairāk nekā 100 kilometri, un mēs no tā tagad esam izvairījušies. Or delays due to traffic jam. We have a lot of traffic jam. Vai, teiksim, aizkavēšanās satiksmes sastrēgumos, un mums tādu tiešām ir daudz. So, judges start at 8 o'clock doing video conferencing sessions, and from 10 o'clock face-to-face sessions. At 8 o'clock we have traffic jam, at 10 o'clock not anymore. Un tad mums parasti ir tā, ka mums tiesnesis sāk darbu 8:00, un 8:00 parasti sāk strādāt ar videokonferencēm, un 10:00 tad jau notiek parastā tiesas sēde. Tādēļ, ka 8:00 mums ir sastrēgumi, 10:00 vairāk nav. So there are many benefits. We talked about protecting vulnerable persons with Slovenia, with child-friendly justice, and other benefits. Tad ir daudz un dažādi labumi. Piemēram, viens no labumiem, par kuru arī stāstīja Sabīne, tātad tas ir neaizsargāts personas vai ievainojams personas, tātad bērni, piemēram. Tas arī ir labums. And another benefit could be just a better image for the justice. We can be modern, nothing old-fashioned anymore. Un arī to varētu minēt kā labumu. Vienkārši labāks izskats. Tiesu sistēma, tieslietas ir modernas, mēs neesam novecojuši. Next, please. I ran through a couple of countries, worldwide best practices. Australia actually was the first country to do video conferencing, already in the early 90s. Kā jau es minēju, tad es minēšu piemērus no vairākām valstīm īsumā, un tagad es parunāšu par Austrāliju, un Austrālija patiesībā ir pirmā valsts, kas sāk izmantot videokonferences, un tas jau bija 90. gadu sākumā. You can imagine Australia is a large country with large distances. Gan jau, ka jūs varat iedomāties, ka Austrālija ir ļoti liela zeme, un attālumi tur arī ir milzīgi. So the main benefits was saving time and costs. Un līdz ar to galvenie labumi bija tātad izmaksu ietaupīšana. Yep. Or providing convenience to people not going to court for maybe 2-hour hearing, but traveling 2 days. Un arī otrs bija ētības sniegšana cilvēkiem. Teiksim, tiesas sēde ilgs 2 stundas, bet cilvēkam uz to ir jāceļo 2 dienas. For instance, for forensic experts that provide forensic services during the hearing. Teiksim, tiesmedicīnas ekspertiem, kuriem jāierodās tiesas sēdē, lai sniegtu kaut kādu savu atziņu. Okay, next sheet, please. Another one example. This is Ontario, part of Canada. They are known as the largest video conferencing network in justice in the world. They have 400 connections in over 280 locations, courts, prisons, etc. Nākamais piemērs ir no Kanādas, no Ontārio, tā ir viena Kanādas daļa, un šī Ontārio ir slavena ar to, ka šo vietu uzskata par pasaulē lielāko videokonferenču tīklu, jo viņiem ir vairāk nekā 400 savienojumi, vairāk nekā 280 vietās. And nowadays they are at the level that 36% of all remand hearings are now done by video conferencing. Un pašlaik viņi jau ir sasnieguši tādu rezultātu, ka 36% gadījumu attiecībā uz apcietinājumu padarinājumu lietām, tas viss notiek videokonferences starpniecībā. The reason they do it, the main reason is to avoid or minimize transportations of accused persons. Un galvenais labums vai galvenais viņu mērķis ir samazināt apsūdzētās personas transportēšanu. And it was part of a larger
public government initiative to be more green. Un patiesībā tā bija daļa no tādas lielākas valsts pārvaldes iniciatīvas kļūt zaļākiem. Next sheet, please. Another country, Italy, very typical video conferencing application. Nākamā valsts Itālija ir ļoti tāda pierasta videokonferenču izmantošana. They started with video conferencing to hear, in the early 90s, so-called mafia repentance. And what is repentance? A member of the mafia that want to make a saying and want to get out of the mafia. Okay. Un tātad 92. gadā viņi uzsāk šo videokonferenču izmantošanu, jo viņiem tika ieviest jauni likumi attiecībā pret tā sauktajiem mafiju atkritējiem. Tātad tiem mafijas locekļiem, kas vēlās izstāties no mafijas. Yeah. You can imagine in Italy, some courtrooms are very secure in a bunker in Palermo. Secure? Secure, yeah, in a bunker, protected. Okay. Un jūs varat iedomāties, tad Itālijā dažas tās tiesu zāles ir tādas ļoti nodrošinātas, aizsargātas kaut kādā bunkurā, piemēram, Palermo. And the mafia is still very threatening to people there. Jo mafija vēl aizvien tur ir ļoti spēcīga un apdraud cilvēkus. And if you want to say something in court about the mafia, and you see all the mafiosi in court, even if you have something over your head, back, and only for the eyes, and voice distortion, you're Un ja jūs tiesas sēdē gribat kaut ko pateikt par pret mafiju, jūs redzat visus mafioznikus sēžam zālē, pat ja jūs būtu kaut kā nomaskējies un jums būtu uzvilkta galvā maska un redzams būtu tikai acis un tiktu izkropļota skaņa, lai nevar atpazīt jūsu balsu, vienalga jums būs baili. So in Italy they started video conferencing to allow these mafia repentants to do the same in court, far away from the courtroom itself. Un līdz ar to tad Itālijā sāka lietot videokonferences tieši tādēļ, lai ļautu šiem atkritējiem no mafijas liecināt par mafiju pavisam kaut kur tālu prom no tiesas zāles. There's very special techniques like the face cannot be seen, it's blurred. Viņi izmanto īpašu tehniku, piemēram, seju nevar atpazīt, seja ir izkropļota, attēls ir izkropļots. And the voice is distorted. Un arī balss ir izkropļots. And many other tricks. Un vēl daudz dažādi fokusi. Now they do more than 5,000 hearings, not only mafia, but more than 5,000 hearings per year with video conference. Tagad viņiem gada laikā ar videokonferenču palīdzību ir notiek vairāk nekā 5000 sēžu, un tas nav tikai attiecībā uz mafiju. Next sheet, please. Slovenia, we heard Sabina, so I continue. Tātad Slovenija, mēs jau dzirdējām, ko Sabina par to teiks, turpināsim. Okay, a little bit now on the Netherlands. Nu, tad mazliet vēl par Nīderlandu. We use video conferencing only for types of cases that are short in time, 15 minutes, and we have a lot, like the hearing illegal immigrants. Tātad galvenokārt Nīderlandē mēs izmantojam šīs videokonferences, piemēram, tādās tiesas sēdēs, kas ir ļoti īsas, 15 minūtes, un mums tā gadījumi ir ļoti daudz, un piemēram kaut vai, lai nopratinātu nelegālo imigrantu. We think we can do better than bringing an illegal immigrant from prison to port over 100 kilometers and going back only for 10 minutes. We use video conferencing. Un mēs tā uzskatām, ka ja nu mums ir uz tiesas sēdi jāatgādā nelegālais emigrants, un tagad tas būtu 100 km no cietuma līdz tiesai, un pēc tam vēl atpakaļ, tikai 10 minūšu dēļ, tad mēs labāk izmantojam videokonferenci. Also because it is low interaction, not a very intense, high interactive
session or hearing or trial. Arī tāpēc, ka tā ir tādas zemes miedarbības lieta, teiksim, nu nekas tā ļoti ekstensīvi nenotiek un nekas nav saspringts, ļoti mierīgi tiesas sēdi. And another one for very high cost cases. Nākamais, ja tieši konkrētā lietā ir ļoti augsts izmaksas. Maybe you know, we have in the Caribbean area some islands that are connected to the Netherlands. Curaçao, for instance. The Netherlands are tilts. Varbūt jūs zināt, ka Karību jūrā mums ir dažas salas, kas tā kā skaitās Nīderlandē, Curaçao vai Nīderlandes Antilles. And we get some persons from Curaçao with white things in their belly. Un tad mums no Curaçao, piemēram, ierodās cilvēki ar baltām lietām savā puncītī. And we think this is cocaine. Un mums liekas, tas ir kokaīns. But they never know how they got it there. Bet, protams, ka šiem cilvēkiem nekad nav ne mazākās nojausmas, kā tad tas baltās lietiņas viņiem vēderā nonāca. Some person in Curaçao says this is good if you are afraid of flying. Daži cilvēki Curaçao saka, nu, vispār ir labi, ja jums ir bail lidot. And we say, no, you're a drugs courier. Un mēs sakam, nē, tu noteikti esi narkotiku kurjers. But we will hear the person you refer to in Curaçao. Bet mums šis cilvēks, kurš atkal atrodās Curaçao, kuru pieminēja, ir jānopratina. Before video conferencing, a judge, a prosecutor, a lawyer, a clerk and an interpreter flew to Curaçao for the hearing. Tātad pirms videokonferenču izmantošanas tiesas sekretārs, tiesnesis, prokurors, advokāts un tulks lidoja uz Curaçao, lai nopratinātu to minēto personu. Business class tickets, good hotel, I know everything happens. 20-25,000 euro for 2-hour hearing. Tātad biznesa klases biļetes, labas viesnīcas, es to visu zinu. Nu, tātad beigās, lai būtu 2 stundu darba tiesas sēdi, tur aiziet 20-25 tūkstoši eiro. We now do that via video conferencing. Un tagad mēs to darām ar videokonferenci. Some judges in the Netherlands hate me for that. They cannot go to the Caribbean area. Un daži tiesneši Nīderlandē man par to neieredz, jo viņi vairs nevar doties uz Karību jūru. But the taxpayer in the Netherlands are happy with me because I save money. Savukārt Nīderlandes nodokļu maksātāji man dikti mīl, jo es ietaupu viņu naudu. And of course it's always the investigating judge. If he thinks he should go, he is always allowed to go. Un atkal jāsaka, ka tiesnesim, izmeklēšanas tiesnesim, ja viņš uzskata, ka viņam ir jādodas un jānopratina attiecīgā persona acs pret acs, viņš to var darīt. Next, maybe the last sheet. Okay, so this is probably my last sheet. It is up to your technical people, but even more to you as a judge, a prosecutor, and all the other legal professionals to make video conferencing happen in Latvia. Šis iespējams ir mans pēdējais attēls, un tā tad jāsaka, ka tas ir tehniķu rokās, bet galvenokārt tas tomēr ir jūsu rokās, tiesnešu, prokuroru, juristu un pārējo iesaistīto personu rokās padarīt videokonferenču izmantošanu Latvijā veiksmīgi. I recommend to do some training before you do your real first case. Es jums noteikti iesaku, pirms jūs patiesi dzīvē veicat nopratināšanu pirmo reizi ar videokonferences palīdzību, tiešām izmēģiniet to pirms tam. Not because it's difficult or different. Ne tāpēc, ka tas būtu grūti vai atšķirīgi. But you have to experience that it is not difficult or different with the help of other people. Bet tāpēc, ka jums ir tas jāpieredz, ka tas nav atšķirīgi un nav grūti ar pārējo cilvēku palīdzību. Okay. But it's not video conferencing is not fit for all cases. Bet ka videokonferences nevar tikt piemērotas visos gadījumos. The enemy of making video conferencing happen is to make a system that is fit for all cases. It will never happen. Un, kā varētu, teiksim, ieriekt videokonferenču sistēmām, tas ir mēģināt padarīt tās tādas, lai viņas būtu piemērotas visos gadījumos. Tā nekad nenotiks. So decide
For what easy type of cases you start with video conferencing. Līdz ar to jums ir jāizlemj attiecībā uz kurām vieglākām lietām jūs sāksiet izmantot videokonferences. And if that works, you should use it as often as possible. Un, ja viss izdodas veiksmīgi, tad vajag izmantot videokonferences, cik bieži vien iespējams. For that easy type of case. Šajās vieglajās lietās. Because then video conferencing pays off in Latvia. Jo tad videokonferenču izmantošana Latvijā atmaksāsies. Like we in the Netherlands do illegal immigrants, now the situation is we do video conferencing in that type of cases unless certain circumstances. Nu, tā kā mēs Nīderlandē vienmēr izmantojam videokonferences attiecībā uz nelegāliem imigrantiem, ja nu nav kaut kādu īpašu apstākļu. So video conferencing in the Netherlands is now paying off. Un tagad mums videokonferenču izmantošana atmaksājās. And I wish you good luck in Latvia with video conferencing. Līdz ar to es jums novēlu veiksmi Latvijā ar videokonferencēm. Thank you very much for your attention. And before I close down, I have one or two questions maybe. Tātad liels jums paldies par jūsu uzmanību, un pirms mēs beidzam, tad es varbūt pāris jautājumus varētu uzdot vēl. If you feel about video conferencing, at the end, this is in Latvian language, the questionnaire we use for judges. What do you feel about video conferencing? Jums mapītēs atrodās aptauja ir arī latviešu valodā, kuru mēs arī Nīderlandē izmantojam saviem tiesnešiem, un mēs prasām tad paust savu viedokli. Kā jums attiek, ko jūs domājat par šo videokonferenci? I would like you to complete the form or mail to Krista, Agnia, the people from court administration, your opinion about video conferencing, so they can learn about what you feel about video conferencing. Mēs gribētu lūgt jūs aizpildīt šīs anketas, vai arī jūs varat šīs anketas elektroniskā veidā nosūtīt vai no Agnijai vai Kristai vai citam no tiesas administrācijas, lai viņi savukārt saprastu, ko tad jūs domājat par šīm videokonferencēm. Krista and Agnia will collect your input. Un tad jūs aizpildītās anketas vai arī sniegtu informāciju apkopos Agnijas sistēmu. It's almost 3 o'clock, but there is some time for people that do not leave directly to have some question or discussion. Tātad ir gandrīz jau 3:00, bet tiem cilvēkiem, kuriem uzreiz nav jādodās projām, ir laiks uzdot kādus jautājumus vai ko apspriest. Jā, pirms noslēgt šo sanāksmi no jautājumiem arī no autorijas izskanēja jautājums attiecībā par to, kā praktiski, kur var noskaidrot, ja nepieciešams pieteikt starptautisko videokonferenci. Tā mājaslapa ir European Justice.com. Agnija nākamnedēļ jums nosūtīs arī informāciju. Labajā pusē pašā apakšā ir videokonferences. Tur ir arī visas iespējamās Eiropas Savienības valodas, tā skaitā latviešu valodu, uzspiežot videokonferences. Pabraucot uz leju, ir ļoti plaša un arī konkrēta informācija, kādā veidā ir jāpiesaka videokonference, kādi soļi jāievēro un kā šī procedūra norisinās saistībā ar Tieslietu ministriju un attiecīgi tad arī ar otras valsts kompetento iestādi un arī tiesu. Sakiet, lūdzu, vai ir gadījumi, kad videokonferences dēļ tiek atcelti tiesas nolēmumi? Ja tiek atcelti, kādas pamatā kļūdas videokonferencē tiek pieļautas? There's many cases that because of video conference court rulings are cancelled. And if yes, what was the reason? Can you repeat the question? The case is heard via video conference. Yes. And after that, the decision is appealed and it is cancelled. No. Video conferencing is a legal way to do justice in the Netherlands. It is in the law. No, but have there been such cases? No?
No. Tad videokonferences ir likumīgs veids, kā veikt nopratināšanu. Nīderlandē tas mums ir iekļauts likumā, un šādi jūs minētie gadījumi mums nav bijuši. Tādēļ, acīm redzot, kaut kas nav saprast, un varbūt pārsūdzēt un atcelt tā domas saprotību. Yes, but they are trying to understand, for example, if in any case can there be some mistakes or misunderstandings, and because of that the decision might be appealed and then cancelled? Not because of video conferencing. It is actually the same as in face-to-face. If you feel misunderstanding, of course, everybody can go appeal. Video conferencing and face-to-face, no difference. Tas noteikti nevar notikt tādēļ, ka nopratināšana notiek videokonferences veidā, tādēļ, ka videokonference vai dzīvēs, tas ir pilnīgi viens un tas pats. Protams, vienmēr jau kāds var strīdēties un mēģināt kaut ko pārsūdzēt, jo nav pareizi saprast vai vēl kaut ko, bet tas nav tādēļ, ka tā ir videokonference. Tiesas sēdes veikšana videokonferences režīmā. Ir iestrādāta kārtība procesālajos likumos, ja ir vienkārši tā kaut kāds iekšējais normatīvais akts, vienkārši instrukcija, kā rīkoties, vai vēl kaut kas. Jo šodien mēs tā tīri brīvi tā runājām un savstarpēji komunicējām. So, in the Netherlands, video conferencing, the procedure, how it's going on, is it included in some kind of laws, or there are some internal rules how to do, how to proceed? Because today, during those 2 sessions, we were sort of freely talking without any restrictions and so on. Yes, video conferencing is in the law of the Netherlands mentioned as equal to face-to-face. No, the question is, do you have any instructions how to proceed and so on? Yes, okay. Then, because in practice, video conferencing should be almost face-to-face, we do train judges. For instance, what Marian said, if I'm a judge, I will sit here. Tātad likumā mums ir noteikts, ka videokonferences ir tādas pašas, tāda pat likumīga tiesas sēde, kā tas būtu, ja tā būtu tiesas sēde, kas notiek dzīvajā. Un tā kā mums ir, tā kā mēs uzskatām, ka videokonference ir pilnīgi līdzvērtīga tiesas sēdē, kas notiek dzīvajā, tad mēs apmācam tiesnešus, kā šo videokonferenci veikt. Un šodien arī mēs skatījāmies, kā Mariona teica, piemēram, es esmu tiesnesis, un līdz ar to es tagad pārsēžos šeit. So what I'm going to tell you is not law, but a guideline. Tad es jums tagad nevis citēšu likumu, bet vienkārši došu tādas norādes. Suppose I'm connected to a prison, where there is a prisoner and this lawyer and maybe an interpreter. Pieņemsim, es tagad esmu savienojies ar cietumu, kur atrodas cietumnieks, viņa advokāts un iespējams arī tulks. Then I will start as a judge by saying, can you see me and can you hear me? Un tad es kā tiesnesis uzsāku šo videokonferenci un jautāju, vai jūs mani dzirdat, vai jūs mani redzat? That is a little bit different from normal court session. Nu, teiksim, tas mazliet atšķirās no parastas tiesas sēdes. Yes? Šis, vai jūs mani redzat vai dzirdat, tas ir jau procesāli nostiprināts tiesas sēdes kārtībā. Ja tas ir, tā ir instrukcija. So the question is, what you just said, do you hear me, do you see me? Is it in instruction or is it in the procedural rules elaborated and... Just for you to understand the question. Acīm redzot, Nīderlandē un pie mums tomēr tās cilvēki ir nedaudz savādāku psihi. Probably people are slightly different in Netherlands as in Latvia, as different thinking. Mums ļoti bieži, lai pārsūdzētu spriedumus, izmanto katru sīkumu, kas ir noticis viņa prāt, ne tā kā likumā paredzēts tiesas zālē.
use every possible reason to appeal the court's decision by stating on some small mistake or some avoidance from what is stated in the law. Un, diemžēl, augstāka līmeņa tiesneši reizēm arī saka, jā, ar to te kaut kas tur viņam ir pārkāpts. Un spriedums var tikt atcelts tikai šo te it kā procesuālo pārkāpumu dēļ. Tādēļ es arī prasīju, vai šīs kārtība tāda ir noteikta procesuālos likumos, ir ne. And unfortunately, very often courts of higher instance may really say, yes, with this and this mistake you violated the rights of that person, and therefore the decisions may be cancelled. So that's why we are asking you whether you have procedure for video conferencing, whether that is in the law. No, these things are not in the law. Nē, mums likumā nav iestrādāts. So if I forget to ask as a judge, can you see and hear me well? It is not a reason to cancel my decision. Ja es kā tiesnesis aizmirsīšu pirms videokonferences sākšanas paprasīt, vai jūs mani labi redzat, vai jūs mani dzirdat, tas noteikti nebūs iemesls, lai kāds varētu mēģināt pārsūdēt un pēc tam atcelt lēmumu. So actually, it's not even in bylaw, it is just a piece of instruction to do video conferencing in a proper way. Tad patiesībā tas mums nav absolūti nekādos likumos un normās, tā ir vienkārši instrukcija, kur mums ir rakstīts, kā pareizi veikt videokonferenci. Our law is very high level. Mūsu likums ir ļoti augstā līmenī. I mean law on video conferencing. Highest level, video conferencing is equal to face-to-face. Tad es domāju likums par videokonferencēm un tātad visaugstākajā līmenī un tajā ir minēts, ka videokonference ir vienlīdzīga parastai tiesas sēdei. Second level, it is just a means for the judge asking people to go to court or asking people to go by video conferencing. The judge decides. Tas tā kā būtu tādā augstākajā līmenī, ka videokonference ir līdzvērtīga. Tad jau mazliet zemāk, tad ir tas, ka tiesnesim ir dot iespēju izvēlēties, vai viņš lūgs cilvēkiem ierasties uz tiesas sēdi vai nolems izmantot videokonferenci. Extra rule for the lawyer, because the lawyer has to decide. I go to court or I go to my client in a remote location. Ir izstrādāt papildus likumi advokātiem, jo advokātiem ir jāizlem, vai advokāts dosies uz tiesas zāli vai dosies uz kādu telpu cietumā, būs kopā tur ar savu klientu. Not very much more in the law. The rest is code of practice, guidance, instruction, no law. Nu, un praktiski vairāk nekas arī mums tanīs likumos nav noteikts. Pārējais ir, teiksim, uzvedības kodeks, prakses, kodeks, instrukcija, vadlīnijas, nekas vairāk. And it is always the right of a lawyer to appeal if he thinks the judge did not do his job well, whether of course by video conferencing or another reason. Un, protams, advokātam vienmēr ir iespēja un tiesības pārsūdzēt lēmumu, ja advokāts uzskata, ka tiesnesis nav lēmis pareizi, pilnīgi neatkarīgi no tā, vai tas ir videokonferenci, vai tā ir normāla tiesas sēde. But of course it is for a judge good to do his job well. Also in video conferencing. Bet, protams, pats galvenais jau ir, lai tiesnesis savu darbu pareizi veiktu arī videokonferences laikā. That's why we have these instructions, code of practice. Tādēļ mums ir šīs instrukcijas, šis uzvedības kodeks. And we train judges after asking, can you see and hear me well? Un mēs apmācam tiesneši. Tad pēc tam, ka jūs esat pajautājuši, vai jūs mani dzirdat labi, vai jūs mani redzat labi. To start the hearing is to continue the hearing this. My name is Peter van Rotterdam. I am your judge. I am sitting in the court of The Hague. On my left side there is your lawyer. Can you see your lawyer? If the lawyer is in court. I use the gestures. On my right side, a bit more explicit than you may do in normal procedures. On my right side is the prosecutor.
Tad jūs turpinat ar to, nu tad labdien, mans vārds ir Pīter van Rotterdam, es esmu tiesnesis, es atrodos tiesā Hāgā, un tad ar roku norādiet, ka, lūk, kreisajā pusē sēž advokāts, vai jūs redzat advokātu, pēc tam norādiet uz otru pusi, tad jūs varbūt vairāk žestikulējat, nekā jūs to darītu parastā tiesas sēdē. And then you see on the screen the reaction, that's important of course, that you see on the screen the reaction of the person to be heard, or the interpreter, or a guard on the other side. Un tad ekrānā jūs savukārt redzat, vai cilvēki piekrītoši vai noraidoši krata galvas, un tas, protams, ir svarīgi, ka jūs redzat šo reakciju, jūs redzat, kā reaģē nopratināmā persona, kā reaģē tulks, kā reaģē sargs. We are not talking about exchanging images or exchanging words, we're talking about human interaction. Un mēs nerunājam par to, ka mēs vienkārši apmainamies attēliem vai vārdiem, mēs vienkārši runājam par savstarpēji cilvēcisku miedarbību. And video conferencing should accommodate that. Un tam ir jābūt piemērotai tieši videokonferencei. Okay, that answers your question. Yes. Thank you. More questions? Vēl jautājumi? Thank you also to all people who are present, because these things will help you. Arī ar tehnoloģijām, kas, kā jau es sākumā minēju, protams, mums ļoti svarīgas, un tās mums arī var palīdzēt. Es domāju, katram ir arī lietas, par ko aizdomāties, ko paņemt sev, ko varbūt pastāstīt kolēģiem. Un, protams, visīpašāk lielākais paldies mums Rotterdam kungam, kurš atrada laiku un atbrauc pie mums, sakomunicēja pietiekami ar saviem kolēģiem, gan citās valstīs, gan arī, protams, šeit. Un uz saredzēšanos nākamreiz, jā. Par to nodokļu maksātāji nebūsiet pateicīgi. Par ko? Par to, ka viņi brauc uz šeit. Nīderlandes maksātāji. By European Commission. To apmaksā Eiropas komisija. Paldies. Okay, have a nice weekend and enjoy Latvia. I will enjoy Riga now. Lai jums jauks dzīvdienas, izbaudiet Latvijas, izbaudīšu. Okay, bye-bye.